Brautkoms svin savu 19. dzimšanas dienu. Dzimšanas diena mums, bet dāvanas jums. Tikai no 5. līdz 18. janvārim pieslēdz Brautkom internetu ar 19% atlaidi abonēšanas maksai. 50 megabiti tikai par 10,38 eiro mēnesī, 100 megabiti tikai par 11,75 eiro mēnesī, 200 megabiti tikai par 17,29 eiro mēnesī. Daudz laimes dzimšanas dienā, tavs Brautkom, zvani 6543120 6 un atceries tikai no 5. līdz 18. janvārim.